Uz Ukrainu šodien ceļā devās kārtējā palīdzības krava. Latvijā dzīvojošo ukraiņu biedrība Viče noorganizējusi humānās palīdzības konvoju, kurā saziedotas nepieciešamās lietas ukraiņu karavīriem frontē. Un pirmoreiz tajā ir iekļautas arī triecienlaivas. Un turpina Madara Līcīte. Kopā ar Ukrainas jauno vēstnieku Latvijā pie kongresa nama ceļā tika pavadīta kārtējā palīdzības krava. Tajā pirmo reizi iekļauts arī triecienlaivas. Uz fronti nogādās divus pikabus, uzlādes stacijas, ķiveres, austiņas, dronus, tēmekļus un daudz ko citu. Viens ir uzdevums, mums ir savākt to palīdzību, pastāstīt cilvēkiem, kas tur notiek, kādas tur drausmas notiek, kādas nežēlības, spīdzināšanas, varmācības, kas ir pret to tautu izdarījuši. Torku pusi ir iegājis tā kā atbrīvotai, bet es tur esmu redzējis, ka tas atbrīvotais vienkārši iznīcina to tautu. Piedodiet, es to nevis televīzijā skatījos, es to skatījos savām acīm. Viņi vienkārši pat ir iznīcinājuši tās krievvalodīgās pilsētas. Kādi viņi tur atbrīvotāji? Pavadīt palīdzības sūtījumu ieradušies arī vairāki skolēni no Ukrainas, kuri par savām mājām sauc Latviju. Lai stiprinātu karavīrus, skolēni viņiem sūta savus zīmējumus ar atbalsta vārdiem. Latvijā mācos pirmo gadu. Mūsu silti uzņem. Zīmēja visa skola. Mēs sagatavojam 10 paciņas, tur pa 50, kaut kur pie 500 zīmējumiem. Un tie tagad ies ar konvoju, humanitāro konvoju uz Ukrainu. Un Ukraiņu karavīriem un arī Ukraiņu bērniem vajag ļoti vajag tādu atbalstu, ja, šajā situācijā kaut ko pozitīvu, kaut ko to, kas mēs zīmējām Ukraiņu karavīriem zīmējumus, kur mēs viņiem novēlam uzvarēt, atgriezties mājās pie ģimenēm, pie bērniem, pie sievām un pie tēviem un mātēm, bet dzīviem atgriezties. Mēs uzzīmējam zīmējumus mūsu karavīriem, lai stiprinātu viņus un sūtītu drosmi. Esmu ļoti pateicīga Latvijai. Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta uzsver, ka galvenais ir nepierast pie kara un atcerēties, ka Ukraiņiem palīdzība ir ļoti vajadzīga. Mēs visi kopā gaidām Ukrainas pretuzbrukumu un tieši tāpēc ļoti svarīgi ziedot aizsardzībai gan droniem, gan džipiem, gan tām lietām, ko mēs kā sabiedrība varam, militāri, nemilitārajiem. Ziedot LV portālā ir vairāk kā 20 iniciatīvas, kur cilvēki var izvēlēties. Nu, piemēram, bruņu vestes mediķiem, tie, kur iet frontē un izved ievainotos. To tikai uz atvadām tiek nodziedāta Ukrainas himna un palīdzība dodas ceļā. Plānots, ka konvojs sasniegs Ukrainu pēc dažām dienām. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.